Nu, un tiešām var saukt par ritīgi jaunu grupu. Dibināšanas datums, kā man te ir rakstīts, 2016. Gada aprīlis. Apsveicam! Jautīga blīce notiek ar laiku, kā jauna palielināsies, jo, nu, principā, nosaukums uzliek pienākumu. Ja? Kā tu bija to nosaukumu izstāst, kā radās? Bija tā, ka ofisā pats deltrība, izsības kā bija koķi, atnāk elteģis, saka, trukst jaunas. Ā, un jums nebija grupas nosaukums, vēl tad nebija? Meklējām, un tad vienkārši, nu, elteģis saka, trukst jaunas, un tad būs jaunas. Bet tas nosaukums trūkst jaunas arī būtu interesants. Nu, bet man esmu spēlēt figuru dzīvi, mana vēlmīgi sūka kaut kā tā. Nu, labi, es arī es neņem jaunāju. Es neņem jaunāju, man. Nepieskaries man vairs. Labi, labi. Stiest. O! Viesis jums no gan arī audīgs ir paņemts. Ja? Tu līd nāci. Jānis Bukums! Un jaunā! Vakar dāmas un kungi! Man liels prieks, ka Fredis vismaz jūs ir sacīvilīgojis. Jūs esat aktīvi, normāli rieģēji. Pamēģinam vēlreiz pacelšu rokas, un jūs nekā skaņu taisam. Vakar dāmas un kungi! Vienkārši bevišķi! Kā vienmēr, kur mēs piedalāmies vokāli instrumentālais ansambles Jauda. Cilvēki, kuriem vilciens tagad pienāk. Mans vārds Jānis Bukums pārstāv veterāns cilvēkus, kuriem vilciens ir aizgājis. Dejas tagad notiek, dejo visi kā liberārā pasaulē. Meitenes, puiks, puiks, meitenes, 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 puiks, puiks, dejo visi uz priekšu.